Mums ir iesa cauri visi, pamazām, kamēr viss būsim šeit cauri rītstundai izvilkuši rītpanorāmā iepazīstot. Jā, bet īsumā atgādinām svarīgāko, protams, Jēkabpilī turpinās cīņa ar plūdiem un to radīto seku likvidēšanu par aptuveni 70 cm. Šorīt ūdens līmenis krities, ja salīdzina ar sestdienas rītu, kā mums arī pastāstīja pašvaldībā, tad vienā rajonā notiek reevakuācija, stabilāka situācija ir Krustpils pusē, tātad labajā Daugavas krastā, taču dāmju stiprināšana joprojām aktuāla arī šajā laikā, jo plaisas un sūce joprojām ir tikusi nostiprināta visu nedēļas nogali un ūdens līmenis var atkal kāpt. Jā, un tieši tāpēc izglītības process vismaz uz 3 dienām ir apturēts, tātad skolu durvis Jēkabpilī šodien ir ciet, savukārt reģionālā slimnīca vēl tikai lems par darbības atjaunošanu un vai to iespējams izdarīt jau šodien pilnā apjomā. Jā, Ilzei noteikti vaicāsim par to situāciju meteoroloģisko ietvaru īsumā par to, kas tad gaidāms ir šodien. Cerams, nebūs kritīs. Gan šodien, gan kopumā šonadēļ debesis biežāk skaidrosies, izlauzīsies arī kāds saulstars, ja nedēļas sākumā vēl nokrišņi ir gaidāmi, tad nedēļas beigās tie mitēsies, bet pastiprināsies sals, kas, protams, šo situāciju Jēkabpils, tāpat arī Pļaviņa apkaimē, joprojām, jā, saglabās tādā ļoti sarežģītā stāvoklī un jā, joprojām arī brīdinājums par augstu ūdens līmeni, plūdiem, tas galvenokārt Jēkabpilī sarkanais, tātad brīdinājums augstākās pakāpes, bet arī Pļaviņu, Hess apkārtnē oranžais brīdinājums par plūdu draudiem un visā valsts teritorijā ir augsts ūdens līmenis, tā kā jārēķinās ar to, ka zemākas vietas var atplūst. Raimond, tu kaut ko gribi vēl piebilst? Turmies. Tāds nedēļas iesākums mums ir, kāds tas ir bijis. 16. janvārs, lai maksimāli mierīgs, sekmīgs un veselīgs tur ir.